2023. gada 3. oktobris ierakstīts Daugavpils pilsētas vēsturē ar īpašu notikumu. Šajā dienā siltumcentrāles numur 2 teritorijā jaunbūvējamās katlumājas ēkas pamatos iemūrēta laika kapsula ar vēstījumu nākamajām paudzēm. Ar šo svinīgo pasākumu apliecināts, cik svarīgs Daugavpils siltuma apgādes attīstība ir katlumājas būvniecības projekts, kas reizē arī stiprina vidē draudzīgo dzīves stilu pilsētā, jo siltuma enerģija šeit tiks ražota no koksnes šķeldes. Tas ir kārtējs solis ceļā uz Daugavpils enerģētisko drošību, kas seko 2021. Gadā veiktajai šķeldes katlumājas izbūvē siltumcentrāles numur 3 teritorijā. Kopš pērnā gada tā veiksmīgi strādās, starpapkuras periodā nodrošinot visu pilsētu ar karsto ūdeni, bet ziemā dodot vērā ņemamu pienesumu kopējo siltumražošanas izmaksu samazināšanā. Jaunā šķeldes katlumāja siltumcentrāles numur 2 teritorijā vēl vairāk palielinās pilsētas iespējas diversificēt kurināmo, plānot un paredzēt siltumražošanas procesu, kā arī izvēlēties ekonomiski visizdevīgāko kurināmā veidu. Tās iedarbināšana jau tuvākajā laikā ļaus samazināt siltumenerģijas ražošanas tarifu pilsētā. Šobrīd siltumenerģijas tarifs ir ieplānots ar 1. novembri 81,13 eiro par megavatstundu. Tas būs vismaz par 25% bez valsts kompensācijas. Zemāks nekā ar valsts kompensāciju pagājušā gada apkures sezonā. Tā ir viena lieta. Otra lieta, tikko siltuma centrāla tiks palaista, pašvaldība veiks attiecīgi biomasas iepirkumus, un tad ņemot vērā šos rādītājus sniegs vēl vienu pieteikumu regulātoram uz siltuma enerģijas tarifa samazināšanu. Respektīvi, tas, ka šobrīd notiek saimniecībā pilsētas siltuma tīklu, tas ir ilgi pārdomāts un pietiekami labi sagatavots komandas darbs, kurš tikai un vienīgi stiprinās uz 10 gadiem mūsu pilsētas enerģētisko drošību. Projekta kopējās izmaksas pārsniegs 20 miljonus eiro, no kuriem 4 miljonus līdzfinansē Centrālā finanšu un līguma aģentūra no Eiropas struktūra fondu līdzekļiem. Būvdarbi jāpabeidz līdz šī gada beigām, bet jaunā gada sākumā ir ieplānoti ieregulēšanas un palaišanas darbi. Tā, lai jaunajā katlumājā saražotā siltumenerģija tiktu izmantota daugavpiliešu mājokļu apsildē jau nākamajā apkuras sezonā. Būvdarbu veicēji un projektētāji objektu raksturo kā izaicinājumu gan uzstādīto jaudu apjoma, gan katlumājas netipiskā novietojuma dēļ. Katlumājā tiks uzstādīts aprīkojums ar 20 MW siltuma jaudu un papildus 4 MW dūmgāzu ekonomaizeriem. Darbi raiti virzās uz priekšu saskaņā ar grafiku. Mums tie bija milzīgi aprēķini, tad tas rezultāts, kamēr uzsākta būvniecība, bija daudz aprēķini, daudz visādi, ja? Kā arī kolona augstuma, ēkas, platības, lielumi, kā arī tur celtņa izvēle, tehnikas visādi, attālumi, svari milzīgi, 46 tonnes, 23, un tas ir tikai tukši attālumi. Lielākos celtņus, autoceltņus izmantojām, tad bija mums posms. Kā arī piegāds, ja panākums bija divas nedēļas atpakaļ, pa vienu nedēļu 46 fūrs atvest centralizēt no Austrijas un salikt objektu. Jaunas katlumājas izbūve ļaus Daugavpils siltumtīkliem nevien samazināt tarifus, bet arī brīvāk un stabilāk darboties energoresursu tirgus mainīgos apstākļos. Šis ir ļoti svarīgs objekts pilsētas energoapgādē, siltumapgādē, jo Daugavpils pamazām savā siltumapgādē atsakās no fosilā kurināmā atkarības. Protams, mēs neatteiksimies pilnīgi no fosilā kurināmā, jo tas mums ļauj variēt mainoties, teiksim, kurināmā cenām tirgu, bet šobrīd, kad šķelde ir daudz lētāk nekā fosilais kurināmais, tad, protams, svarīgi to izmantot kā kurināmo siltumapgādē. Un mēs gribam palielināt šķeldes kā lētāka kurināmā apjomu mūsu kopējā kurināmā grozā, tā lai tas būtu vairākā puse un pat pulka vairākā puse, un tas tādējādi ietekmēs mūsu tarifu. Katlumājas pamatos iemūrētajā vēstījumā nākamajām paudzēm teikts, šķeldes katlumājas būvniecība Daugavpilī ir labs piemērs tam, kā lai ar kādiem izaicinājumiem nenāktos dzīvē saskarties. Strādājot saliedētā un profesionālā komandā ir iespējams pašiem mainīt spēles noteikumus un panākt savu labvēlīgāku situāciju. Mēs zemāk parakstījušies vēlētos, lai arī mūsu pēcteči dzīvotu un rīkotos saskaņā ar šiem principiem, un visu kopējs mērķis būtu savstarpējs rūpes par sabiedrību. Sižetu sagatavoja Daugavpils pašvaldības sabiedrisko attiecību nodaļa.